2015. gada 6. maijā Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā pasākuma cikla mākslas dienas Daugavpilī ietvaros tika atklāta Daugavpils reģiona mākslinieku asociācijas izstāde Pavasaris 2015. Daugavpils reģiona mākslinieku asociācija tika dibināta 1998. gadā un šobrīd tajā ir 46 mākslinieki. Asociācijas misija ir veicināt jaunradēju labvēlīgus apstākļus, popularizējot asociācijas biedru radošā darba rezultātus. Šī izstāde ir tradicionāla katru gadu, kurā piedalās gandrīz visi asociācijas dalībnieki, kuri skatītājiem piedāvā apskatīt viņu pēdējā gadā radītos darbus. Izstādē ir apskatāmi visdažādākie darbi – gleznes, akmens kultūras, keramikas un stikla izstrādājumi. Karina Korotkova jau 5 gadus rada darbus dažādās mākslas stilos, kā piemēram fotogrāfijā, grafikā, tēlniecībā, ilustrācijās un citos. Mākslinieca Daugavpils reģiona mākslinieku asociācija iestājās pavisam nesen, 2014. gadā, taču viņas darbus var redzēt jau šī gada izstādē Pavasaris 2015. Tā ir liela dāvana mums māksliniekiem un pilsētai, jo Daugavpils ir maza pilsēta un tādu iespēju mums nav daudz. Tāpēc izsaku lielu pateicību šīs izstādes organizatoriem, jo tas ir ļoti svarīgi dalīties ar saviem darbiem, iepazīt citu mākslinieku darbus un, protams, izstāde ir interesanta pilsētas iedzīvotājiem un viesiem. Jāatzīmē, ka Daugavpils nav vienīgā pilsēta, kur būs apskatāma šī izstāde. Vēlāk tā būs apskatāma Līvānos un tad tiks vesta arī uz Franciju. Mairita Folkmane pastāstīja, ka izstādi ārzemēs tas bija asociācijas sen lolots sapnis. Pagājušajā gadā mēs tā kā domājām par to, ka mūsu ceļojošā izstāde vai mākslas dienu izstāde varētu arī turpināt apmeklēt citas valstis. Pagājušajā gadā mēs izstādi vedām uz Lietuvu, izdevām digitālo katalogu, kurš šobrīd arī tika uzdāvināts visām Daugavpils skolām. Bet šī gada izstāde ceļos uz Līvānu mākslas un apmācības centru jūnijā, pēc tam no un jūlijā mēs viņu vedīsim uz Franciju, varētu teikt gandrīz uz Parīzi, kā arī mūsu atbalstītāja kompānija Axon Cable, Daugavpils rūpnīca, kuras īpašnieki ir franči, arī ir izteica vēlēšanās izdot mūsu katalogu mākslinieku, kā arī lūdza mūs izstādīt savas darbas, savas asociācijas, savas pareizāk kompānijas 50 gadu jubilejā rūpnīcā. Mums šāda pieredze ir 10 gadus, negluži katru gadu, bet nu, faktiski jau trešo reizi mēs vedīsim daugavpiliešu darbus uz Franciju. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā pasākuma cikla mākslas dienas Daugavpilī ietvaros Daugavpils reģiona mākslinieku asociācijas izstādi Pavasaris 2015 varēs apskatīt līdz 31. maijam.